Tā vēl pēdējā. Jā, tev nav reāli rādi sēdekļiem šitā. Es esmu radījis kā... Toni augstā!
ieteikumos ieguvus. Jā, un tā tur bija labiņas. Sāka domāt, ka... Lūdzu, guliet zem vienas sagas. Paplašināt, jo... Kā un guliet zem vienas sagas. Oboja un džes. Kurš tas ir? Oboja un zemenis. Nē.